Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem. Šodien mēs pārdomāsim vienu pantu Lūkas evaņģēlija 9. Nodaļā, kur 58. Pantā mēs tā lasam. Jēzus tam teica, lapsām ir avas un debesu putniem ligzdas, bet cilvēka dēlam nav kur galvu novikt. Debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam, ļauj tam mūsos dzīvot un būt dzīvam, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīgā patiesība. Āmen. Tas ir labi vai slikti, ka cilvēka dēlam nav kur galvu novikt, bet lapsām ir avas un debesu putniem ligzdas. Vai tas ir Jēzus pārmetums, ka neviens nav parūpējies, vai viņam būtu kāds kaktiņš, kāds stūrīts zemes? Drīzāk gan konstatējums, kurš mūsu laikmetā iegūst jaunu, iepriekšējos laikmetos neiedomājamu nozīmi. Vienkārša dzīve, minimālisms, centieni iztikt mazāk patērējot un ar mazāku lietām, tempa pavēdināšana, apzināti nesteidzīga dzīves ritma izvēlēšanās, sociāli atbildīga apiešanās ar resursiem, apziņa, ka mazāk ir vairāk, novēršanās no materiālismā sakņotas un nepārtraukta progresa kārdināts domāšanas, tas viss tieši mūsu uz patēriņu un pārtēriņu orientētajā laikmetā aizrauj ar vien vairāk cilvēku. Nav gan īsti skaidrs, kad mēs kļuvām tie, kas šodien esam patērētāji sabiedrība. Varbūt tas notika tad, kad sapņainām acīm skatījāmies ārzemju radu atvestajos labumos vai fotogrāfijās, kas attēloja zelta dzīvi rietumos. Varbūt tad, kad gadiem ilgi krājām žiguvim vai kooperatīvajam dzīvoklim, atcerēties tādu bija. Vai arī, kad steidzāmies šiekurkā un tirgu iegādāties to, kas nebija dabonams veikalos. Taču kopumā Eiropā tas notika pēc otrā pasaules kara, bet Amerikā iespējams jau pirmskara periodā pēc lielās krīzes. Gandrīz nemanāmi notika revolūcija, par kuras pazīšanās zīme kļuva iepirkuma ratiņi vai groziņi. Kopš pasaules iesākuma cilvēce cīnījās par izdzīvošanu. Bet nu mēs esam tās pirmās pāris paudzes, kuras plus mīnus dzīvojam zināmā pārpilnībā. Dažkārt tas, kas mums vēl tikai trūkst, ir putnu piens. Statistika rāda, ka vienam vidējam eiropietim pieder ap 10 000 lietu. Arī mums būtu interesanti katram paskaitīt, cik tad ir to lietu, kas mums pieder. 1000, 5000, no adatiņas līdz skapim, dzīvoklim, mājai vai mašīnai, sakrāsies daudz, skapji, galdi, tosteri, datori, zeķes, krekvi, kurpes, lampas, gultas, spilvani, grāmatas, vāzes, trauki, veļas mašīnas, mūzikas centri, televizori, nemaz nerunājot par virtuālām lietām, mūziku, grāmatām, vēstulēm, fotogrāfijām. Jūs saprotiet, tie vairs nav joki, jo mēs esam taču vairāk kā lapsas un lielākā debesu putni. Un trakums ir, ka tieši tāpēc, ka mums ir tik daudz un visa kā, patiešām dažkārt mums pašiem vairs nav kur galvu nolikt, vai ne? Atcerieties, ka jūs reiz iebācāties tajā dzīvoklī vai mājā, kur tagad dzīvojat. Cik no sākuma tas viss bija tukšs un liels, kā nesām tur iekšā kasti pēc kastes. Un pagāja tikai daži gadi, vai reiz tukšais un lielais miteklis būtu pārvērties par krājumu, ar kuru var sacensties dažs labs novada pētniecības muzeiņš. Vai arī pārvērties par aizgājušās modas arhīvu. Vai neparasto lietu krātuvi. Un tā nav tikai viena vai vairāk cilvēku problēma. Un tāpēc arī šobrīd arvien vairāk nāk modē tāds dzīves stils, kurā mums ir kur galvu nolikt. Kur mēs varam sajust tukšu telpu sev apkārt
Un tieši tāpēc nejusties iztukšoti paši. Runa jau nav tikai par veselīgāku dzīvesveidu vai ekonomiskāku auto. Runa vispār ir par to, kā mazāk patērēt, mazāk īpašuma, mazāk mantu. Neviens nedzīvo no tā, ka viņam daudz mantas. Bet tā noteikti nav viegla izvēle. Brīvprātīgi sākt atteikties no šī patērētāja gara un izšķirties par vienkāršāku dzīvesveidu. Lasīju par diviem cilvēkiem, kuri novēmuši veselu gadu iztikt bez iepirkšanās. Veselu gadu bez jaunas lūpkrāsas, tostera un jauniem džinsiem. Gads bez grabažām, tā viņi šo gadu nosaukuši. Varbūt te ir laba ideja nākamā gada ciešanu laikam, 7 nedēļas bez iepirkšanās. Iztiekot ar tik maz lietām, cik vien ir iespējams. Un ja kaut ko pirkt, tad ļoti, ļoti pārdomāt, vai to maz vajag. Viens no cilvēka attīstības procesiem saistās ar robežas atvēršanu starp sevi un savu ķermeni un arī materiālo pasauli. Kamēr uztveram pasauli, mums līdzās kā to, kas mums pieder. Skatāmies uz to, kā caur stiklu, jūtamies ar sevi labi. Bet tajā brīdī, kad sākam apjaust, ka šī materiālā pasaule mums apkārt arī ir daļa no mums, sākas pirmās diskomforta pazīmes. Kad Jēzus teica, kas viņš ir, viņa pazīstamie es esmu vārdi, zīmīgi, ka viņš sevi identificēja ar ko? Ar gaismu, ceļu, durvīm, maizi, vīna koku, dzīvību, augšām celšanos. Varam jautāt, kas būtu mūsu katra es esmu vārdi. Es esmu mešs, es esmu jūra, es esmu mākoņi, vai arī es esmu mans piekrāmētais skapis, vai papīru kaudzes uz galda, vai pārbāstās atvilknes, kas gribu es būt, kāds gribu es būt. Bet ko, ja arī mūsu attiecības ar materiālo pasauli mēs veidot tāpat kā attiecības ar savu iekšējo pasauli meditācijā, ļaujot lietām nākt un iet, nepieķeroties, atraisoties no visiem priekšstatiem, tēliem, konceptiem, kā mēs to runājam saistībā ar meditāciju, bet te no mantām, no papīriem, kastēm un drēbēm. Jo tam, kas grib dzīvot vienkāršāk, ir nevis mantas jāsakārto, jāsliek pa kastēm taču beidzot, bet gan no tām jāatsakās. Bet atteikties ir laba skola mūsu izaugsmei. Atteikties vispār. Jo, nopietni sakot, taču visa šī mantu pasaule ap mums ir nekas cits kā mūsu ego, tā, ko domājam, kas esam pagarinājums, piekabe, gigantisks maiss, kas tiepjas mums līdz, un no kura beigu beigās par to varam būt pavisam, pavisam droši, mums būs reiz jāatsakās. Mēs būsim spiest no tā visu atraisīties, un ja tā, tad kāpēc gaidīt un uz kaut ko cerēt, tā vietā sākt jau mazliet šeit un tagad. Bet, kad ego saprot, ka viss ir tik nopietni, tad tas ķeras pie ieročiem. Un viens no tiem ir mums iestāstīt, ka tas viss, visa šīs grabažas ir vajadzīgas mūsu izdzīvošanai. Un tad jau visnevērtīgākais sāk izskatīties kā visvērtīgākais. Un tas arī ir zinātniski pierādīts, ka pat visnevērtīgākās lietas, tāpēc vien, ka tās pieder mums, mūsu acīs iemanto īpašu vērtību. Šai parādībai pat ir savs nosaukums īpašnieciskuma efekts. Taču, kā to labi zinām, jo mazāk lietu, mazāk rūpju, un mūsu dzīves spēks tad atbrīvojas kam citam, varbūt daudz vērtīgākam nekā lietas. Un tāpēc mums, kam tik bieži, ir visa kā par daudz darba, pienākumu, prasību, ēpastu, drēbju, papīru, kā uzturēšanai, šķirošanai, kārtošanai, kaut vai tikai glabāšanai un putekļu svalcīšanai aiziet tik daudz laika un spēka, arī šajās nebūt netik negarīgajās lietās mums ir jāņem paraugs no Jēzus. Lai arī viņa vienkāršībai un pieticībai bija pavisam citi iemesli, tomēr mums ir jāapzinās tos savējos iemeslus. Un jāatgādina, ka
Tad, kad mūsu dzīvē visai ir kā tik daudz, ka nav pat vairs kur galvu novikt un kāju paspert, jāatgādina, ka Jēzum šī brīvība bija nepieciešama tam, pretī kam viņš gāja. Jo mazāk tu kaut kam esi pieķēries, jo vieglāk tevi ir atvērties kam jaunam, jo vairāk tevī ap tevi ir telpas jaunajam. Jauniem cilvēkiem tā vēl nav tik liela problēma, jo tīri tehniski viņi vēl nav savākuši tik daudz manas sev apkārt. Taču mēs zinām, ka savāks. Tagad viņi daudz runā par vienkāršību, ka viss var digitalizēt, minimalizēt, optimizēt. Viņi cenšas sev atbrīvot no tā, kas vēl priekšā, kas vēl tikai nāks. Bet mēs daudz, kam jau tik daudz kā aiz muguras, mūsu drošība šķiet nodrošina tas, kas mums ir, un tas, kā mēs redzam, un tas, kā mēs domājam. Un mēs domājam, ka mēs izdzīvosim, ja mēs turēsimies pie tā, kas mums ir, un pie tā, ko mēs domājam, kas esam. Taču varbūt tas mums ir jāmaina. Šī perspektīva, kuras mīnusus tik ļoti aptveram, kad esam dzīves vidū. Arī mums ir jāatbrīvo dzīve tam, kas vēl tikai nāks. Un nāks nevis vēl vairāk mantu, bet pavisam kas cits. Un iepratī šim jaunajam, kas nāk no tiem avotiem, kas nav mūsos, mums ir jāizbrīvē sava dzīve un viss, kas tajā. Nākotne ir vēl tikai priekšā. Un mēs nevarēsim tajā ieiet ar visu, ar ko esam pieblīvēti. No tā mums būs jāatsakās. Un vai tad tas nav to vērts, ka būs jāatstāja drošais kuģis, kuram jau tagad parādījušās pirmās sabrukuma pazīmes un jādodas lielajā dzīvē? Tas, ka mums, ja paviekam pie šodien pārdomājumiem Jēzus vārdiem kā tādiem, caur kuriem skan zinām rezignācija, tas, ka mums arī kādreiz nav tas viss, kas ir citiem, un ka patiešām ir lietas, kas ir lapsām, un ir lietas, kas ir putniem, bet redz, mums nav, lai arī to mēs vēlētos. Šī rezignācija, lai arī slēpj sevī arī trūkumu, viņa slēpj ar iespēju. Jo redziet, tas, ka mums gribās vairāk, jau viens saka, ka mēs uzskatām, ka vairāk ir labāk. Ka visam ir jātīstās, ka mantu skaitam jāaug, vai vismaz jāaug to kvalitātē. Mēs sākām ar Opelīti un gribam beigt ar Mercedesu. Mēs sākām ar nezināmas izcelsmes gudeklīti, bet gribam beigt ar Elektroluksu. Mūsu mājas ir piepildījusi nepārtrauktā vēlme pēc attīstības. Tur aiziet liela daļa mūsu enerģijas. Mēs gribam, lai būtu vairāk, labāk, kvalitatīvāk, taču vai mums ir ienācis prātā, kāpēc? Kāpēc mēs nevaram būt mierā ar to, kas ir? Un te atklājās kāds paradoks. Lai arī mums, salīdzinot ar daudziem citiem šajā pasaulē, patiešām ir vairāk. Un pēdējo gadsimtu nepārtraukt augšu pejošu attīstību un pēdējās desmitgadēs jau īpaši uzrāda milzu sasniegumus un progresu. Šī tieksme augstāk, vairāk, labāk, vēl labāk dzims no tā, ka mēs vēlamies pārspēt, uzvarēt, apsteigt to, kas nav labs. Mēs vēlamies uzvarēt traucējošo, slikto, grūto visās iespējamās sfērās. Taču paradoksāli, ka neskatoties uz milzu sasniegumiem, tomēr nav ne mazāko norāžu uz to, ka mūsu sabiedrība, kurā mēs varam mazāk strādāt, mazāk slimot, vairāk atpūsties, vairāk patērēt, vairāk zināt, ka mūsu sabiedrība nebūtu nekļūst laimīgāka un lielākā mierā ar sevi. Jo progress ir fokusēšanās uz pozitīvo. Mēs gribam, lai mēs dzīvotu labāk. Taču šī vēlme izriet no apziņas, ka šobrīd nav vēl tik labi, kā mēs gribam. Un tāpēc mums ir jāpastum ar kāju zem gultas viss, kas mums traucē dzīvot labāk. Un jāatsakās redzēt to, ka mūsu uz progresu vērstās domāšanas savots patiesībā ir neapmierinātība. Un visa negatīvā, sliktā, tumšā, traucējošā noliekšana. Un varbūt kādā brīdī mums ir jānonāk pie atziņas, ka taču noviedzot negatīvo, tumšo, traucējošo, pastumjot to zem gultas, mēs sagraujam jebkuru iespēju izbaudīt labo. Jo izrādās dzīve
ir nevis atvilknes, gaišas vai tumšas, tādas vai citādas, bet dzīve ir kā viļņi. Un ja viļņi nekritīs vajā, tie nekad nespēs pacelties augšā. Viļņiem ir gan vējas, gan virsotnes. Un tad man šķiet, ka varbūt arī vienkāršas dzīves atsvēgu svēpjas spējā šos pretstatus, gaišo un tumšo, augšu un vēju, labo un ļauno, pareizo un nepareizo, ieraudzīt nevis kā savstarpēji viens otru apkarojošu un dažādās atvilknēs iebāžamas un vēl to tumšo atvilkni aizslēdzot ciet, bet gan kā kaut kā viena dažādi aspekti. Mēs savā prātā novākam robežu tur, kur mūsu prāt sākās trūkums vai slimība vai jebkas cits, un tad mēs visiem spēkiem cenšamies šai robežai nekad nepietuvoties. Mēs definējam to, kas ir, piemēram, nāve, definējam to, kas ir kaut kas tumšais mūsu dzīvē, kāda krīze vai tas, ko mēs negribam nekādā ziņā piedzīvot, mēs novākam šo robežu un netuvojamies tai. Bet ko, ja mēs ļautu šiem pretstatiem, nevis katram ieķerties savā pusē robežas drāšu žogā un vienam ar otru cīnīties, bet gan viens otru bagātināt, vienam ar otru sadarboties, līdz mēs apjaustu, ka dzīve un nāve daudz un maz, labais un ļaunais, var tikt pārspēts nevis, kad viena vai otra puse uzvarēs, bet gan tad, kad abas puses apvienosies un spēs pakāpties kādā jaunā realitātē, kurā var ieiet tikai tad, kad pretstati uzdrošinās sadoties rokās. Kad mēs nebaidamies robežu vietā atstāt līniju, kas ne tikai kaut ko atdala, bet arī apvieno. Jo robežas ceļa, šķeļi, bet līnijas apvieno. Un varbūt tieši līnija bija tā, ko, ja tā var izteikties, novilka Dievs. Kad viņš radot šo pasauli šķīra, cietzemi no ūdeņiem, debesis no zemes un tā tālāk. Varbūt tieši līnijas ir tās, kas iezīmē atšķirību, nevis robežas ar drāšu žogiem. Dzīve ir laba tad, ja tajā ir gan pilnas vietas, gan tukšas vietas. Māju vieta ir laba, ja tajā ir arī tukšas telpas, brīvi stūri, nepiekrāmēta bēniņa. Un tukšās vietas parasti rodas no tā, ka esam ko zaudējuši. Tā ir. Tur neko nevar darīt. Īstie tukšumi rodas no tā, ko mēs zaudējam, kam mēs ļaujam iet, no kā mēs atsakāmies. Paturēsim šos tukšumus brīvus. Neaizpildīsim panikā tos ar kaut ko citu. Ļausim būt dzīvē pilnīgajam un nepilnīgajam, pilnajam un tukšajam, priekam un bēdām, gaismai un tumsai, dzīvei un nāvei, jo neviens no tiem nevar iztikt bez otra. Jo varbūt visas lielākās dzīves problēmas jau arī rodas no tā, ka mēs neļaujam šiem pretstatiem satikties. Mēs neļaujam viņiem sadraudzēties, mēs neļaujam viņiem vienam otru pabarot un neuzdrīkstamies iedomāties, ka tieši no viņu satikšanās, no viņu kopīgā mīlesta var dzimt mūsu dzīvē, kas īpaši, brīva telpa, priekš kā vēl nezinām. Cilvēka dēlam nav kur galvu nolikt. Viņš nevēlas iesakņoties nevienā no šiem pretstatiem, bet gan radīt ko jaunu. Viņš neceļ sev telti nec apskaidrības kalnā, nec arī būdiņu galvējas ezera krastā. Viņa ēka vēl tikai nāk, un viņš grib kopā ar mums iet tai pretī. Āmen.